Re, viss ēters ir te! Bet neraugoties uz apvienotā saraksta prasību pēc vēl vienas sadarbības memoranda, visas trīs iespējamās koalīcijas partijas tomēr izvirzījušas savus pārstāvjus darba grupām, kuras rakstīs nākamās valdības deklarāciju. Pēdējie savus pārstāvus šodien deleģēja apvienotā saraksta pārstāvi. Premjers Krišjānis Kariņš atzīst, ka ir cerīgs par jaunās valdības izveidošanu. Turpina Madara Līcīte. Lai arī jau vairākas nedēļas tiek runāts, ka partijas to daļa sēdīsies pie galda un darba grupa ķersies pie jaunās valdības deklarācijas rakstīšanas, darbs izkustējies tikai šodien, pēc tam, kad apvienotais saraksts pilnveroja savus pārstāvjus. Taču, ja ar šo soli var teikt, ka visi šķēršļi jaunās valdības izveidošanai ir likvidēti, Saeimas frakcijas vadītājs Edgars Stavars ir visai piesardzīgs. Ķeramies pie valdības deklarācijas rakstīšanas un tur arī diskutējam, kā iepriekš teicām, mūsu strateģiski svarīgos jautājumus, kā mēs varam valsts vadīt šajos krīzes apstākļos. Valdības deklarācijas rakstīšanā darba grupa strādā pie sadaļām par reģionu attīstību, vidi, finansēm, ārpolitiku, izglītību un zinātni, valsts pārvaldi, tiesiskumu un vairākām citām. Premjers Krišjānis Kariņš Latvijas televīzijai uzsver, ka viss virzās pēc plāna. Mana katra diena ir labāka jušana. Man liekas, ir svarīgi, kad ievēlētie Saeimas deputāti vienojas, tas ir jādara jebkurā gadījumā. Un es atvinos, kā pirms 4 gadiem, ka pagāja laiks, kamēr es pats iekšēji varēju just un varēju arī publiski teikt, kad tiešām briest kompromisa gars, lai mēs varētu izveidot valdību. Nu šobrīd tas kompromisa gars tiešām briest. Kariņš aicina darba grupu vadītājs katram savu valdības deklarācijas projektu sadaļu iesniegt līdz svētdienas 20. novembra vakaram. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.